Biedrība peldē droši un Latvijas peldēšanas federācija šovasar Rīgā, Jelgavā, Saldu Liepājā, Ogrē, Valmierā, Slaukrastos un Jēkabpilī rīko bezmaksas brīvprātīgo uzraugu pie ūdens apmācības. To laikā var apgūt drošas uzvedības pie ūdens pamatprincipus, uzzināt, kā izglābt pieaugušo vai bērnu un kā sniegt pirmo palīdzību līdz ierodas atbildīgie dienesti. Uz sarunu mums pievienojas biedrības peldēt droši dibinātāja Zane Gemze. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Mēs katru gadu ar jums sarunājamies par to, kāda ir cilvēku peldēt prasme, kā arī kāda ir cilvēku izpratne par to, kāda ir drošība uz ūdens un pie ūdens. Kāda jums secinājuma vai situācija uzlabojas gadu gaitā? Nu, tiemžēl jāatzīst, ka situācija ir nemainīgi stabila. To arī turpinām atkārtot gadu no gada. Un līdz šim mēs bijām ļoti skrupulos, diezgan ievērojuši Pasaules veselības organizācijas vadlīnijas par to, ka mēs primāri strādājam ar bērniem. Tā ir mūsu nākotne, tajā ieguldam lielāko daļu savu enerģiju, bet mēs secinājām, ka tomēr mēs negribam atstāt novārtā arī pieaugušos, jo tipisks slīcējs Latvijā ir vīrietis vecumā no 35 līdz 59, tātad šo bērnu tētis. Un tieši tādēļ, sadarbībā ar Peldēšanas federāciju un pateicoties Sabiedrības integrācijas fondam, mēs radām iespēju šovasar nodrošināt 20 apmācības. Esam uzsākuši tās, jāsaka, apmeklētību gribētos lielāku, tā kā ikvienu, kas šorīt mūs dzird, es aicinu pievienoties brīvprātīgo apmācību tīklam un iegūt zināšanas, kas iespējams noderēs un varbūt mūsu ideālā variantā kādam pat spēj glābt dzīvību. Jā, nu skaidrs, jūs minējāt tos uzsvars darbs ar bērniem, tagad teiksim varbūt arī tas darbs ar pieaugušajiem, bet nu kas vēl ir tie iemesli, kādēļ pie mums ir izveidojusies tāda situācija, ka tā statistika tomēr ir ļoti drūma. Man liekas, ka mēs dzīvojam tādos diezgan lielos mītos un pārvērtējam savus spējas, jo nereti jau tā peldsezona Latvijā ir ļoti īsa. Maz cilvēku apmeklē peldbaseinu, ja man gribētos teikt peld visu sezonu, un tad, kad iestājas siltais laiks, tad tā sajūta, nu, ka mēs varam ļoti droši atpūsties pie ūdens. Un arī, ja mēs atskatāmies tādā kā izglītības sistēmā, par drošības aspektiem mēs reāli runājam tikai šos pēdējos 5 gadus. Līdz tam uzsvars uz šo jautājumu netika liks, līdz ar ko sabiedrība kā tāda nav tikusi izglītota šajā jautājumā, kaut gan pasauli to dara jau sen, kaimiņu valstis, ziemeļu valstis, arī citviet, mēs esam nedaudz iepalikuši. Un izmaiņas izglītības sistēmā noteikti uzlabot šo jautājumu, bet mēs nevaram sagaidīt rezultātu tūlītēji. Kā es saku, ir jāizaug vienai paaudzē. Nu, un tie ir savi 20 gadi. Jā, jūs jau sakāt arī, ka tikai izglītot un atbildīgi sabiedrības spēja rīkoties tā, lai novērstu riskus un pieminot šo izglītības sistēmu. Nu, tas nozīmē, jūs secāt, šīs izmaiņas spētu, bet tās izmaiņas nav notikušas? Nu, joprojām mēs esam, kā lai saka, tādā situācijā, kur peldēt apmācība kā tāda ir brīva izvēle, kas ir saskaņā ar to, vai pašvaldības to var vai nevar nodrošināt, vai skolām ir pietiekamais resurss, gan pedagoģiskais, gan arī treneru resurss, lai bērniem nodrošinātu peldēt apmācību, un tā nav obligāta, tas nav obligāts nosacījums. Mūsu izpratnē peldēt prasme ir dzīvību saglabājoša prasme, un tā ir tā prevalē, jāsaka, manuprāt, pat par matemātiku un latviešu valodu. Un jo ja cilvēks nonāk situācijā uz ūdens, kas, kur apdraud viņu dzīvību, tad nekas no iepriekš manas minētā īsti nepalīdzēs, kā vien prasme peldēt un izglābt savu dzīvību. Šie uzsveri, manuprāt, ir jāmaina. Mēs to ilgstoši esam runājuši. Ir sajūta, ka tiekam sadzirdēti, bet mainoties arī valstī prioritātei, kur mēs šobrīd skaidri saprotam, ka ir drošība un varbūt izglītība un bērnu un jaunieši, kuriem arī būtu jābūt kā prioritātei. Šobrīd peldēt prasme atkal netika atbalstīta. Ja? Tātad iepriekšējā budžeta ietvarā, kur bija paredzēts finansējums peldēt apmācības nodrošināšanai, tas netika atbalstīts. Jautājums ir, kādēļ šī uzsvera mainās, jo nu, bērni ir mūsu nākotne. Mēs nevaram vienprātīgi pret to izturēties. Ūdens tuvumā ir svarīgi uzraudzīt vienam otru. Kā atpazīt slīkšanu? Nu, jāsaka, ka slīkšana notiek ārkārtīgi klusi un pat nemanāmi. Tas nav tā kā ir pierasts redzēt Hollywoodas filmās, kad rokas kājas ir pa gaisu. Ja cilvēkiem liekas, ka to tā var redzēt, tad iesaku pamēģināt, kā tas ir ūdenī atrodoties vertikālā stāvoklī rokas pacelt. Un tas smagākais vai grūtākais tajā visā tiešām ir to ieraudzīt. Cilvēks noslīkst ļoti ātri, 30 sekundēs, un to parasti neviens nepamana. Mēs cilvēku pamanam, vai pareizi sakot, saprotam, ka viņi nav tikai brīdī, ka viņš ir zem ūdens. Līdz ar ko vēl jo vairāk bērnu un jauniešu, īpaši mazbērni līdz 4 gadu vecumam, kuriem ir ļoti augsts noslīkšanas risks, tieši tajā kontekstā, ka viņi netiek pieskatīti, mēs aicinām vecākiem, tā teikt, viņus neizlaist no redzesloka, turēt rokas stiepienu attālumā, nepieļaut brīvu piekļūšanu ūdenī, jo viņi visbiežāk noslīkst ne jau tādēļ, ka viņi nemāk peldēt, bet tādēļ, ka viņi ir nejauši iekļuvuši ūdenī. Savukārt pieaugušiem, nelietot alkoholu, nedoties peldēt.
Tāpat kā mēs nebraucam ar automašīnu alkohola reibumā, tāpat kā mēs nedaram daudz riskantas lietas tieši alkohola narkotisko vielu ietekmē, līdz ar ko peldēšana varbūt jāizslēdz. Papildus tam arī, protams, jāizvērtē tie pašām savas spējas vai vispār spējas izglābt. Viennozīmīgi. Tieši tas ir tas, ko mēs runājam šajās brīvprātīgo apmācībās. Mēs dodam, jāsaka, dažādu līmeņu palīdzības sniegšanu. Pirmkārt, cilvēks var vienkārši piezvanīt 112, izstāstīt, kur notikusi nelaime, cik ir cietušie un gaidīt palīdzību. Nākamais, ka viņš jau var doties palīgā, un tad mēs izstāstam, kas ir tie paņēmieni, kā palīdzēt neapdraudot sevi. Jo Latvijas statistika rāda, ka šajā situācijā, kad cilvēks dodas palīgā kādam, kas ir nonācis nelaimē ūdenī, diemžēl beidzas ar letālām sekām arī pašam glābējam. Tādējādi ir svarīgi zināt, kas ir jāņem vērā, un tikai to noklausoties, diemžēl tas ļoti labi atmiņā nepaliek, tieši tādēļ šīs apmācības, kur mēs stāstam gan teoriju, gan arī visiem liekam praktiski to izpildīt. Un tie, kas to ir izdarījuši, tie saņem apliecinājumu, tādu kā, kā lai saka, uzslavu sev un uzsitienu uz pleca, kad ir kļuvuši par brīvprātīgo, uzraugu kopienas daļu, un mēs tādējādi ceram uzrunāt sabiedrību un likt aizdomāties, un jāatzīst tie, kas ir piedalījušies, tie viņu galvenie secinājumi tieši tādi arī ir. Es nezināju, ka tas ir tik grūti, piemēram, vai es nezināju, ka es to nevaru, piemēram, vai arī, ka ir jāņem vērā šis un šis faktors. Līdz ar ko, jā, aicinu ikvienu, kas mūs šorīt dzird, pievienoties brīvprātīgiem uzraugiem un, jā, iegūt jaunu zināšanu. Tur jāpiesakās. Tātad, jā, Peldēt.lv mājaslapā ir izvēle ar visām jūsu nosauktajām pilsētām un vietām. Tas notiek brīvdienās. Pēc darba laika netraucējam ikdienas darba ritumu un kopā ar bērniem var droši dosties šīm apmācībām, jo neviens netiek atraidīts, visi tiek laipni gaidīti. Un, mums tiešām rūp tas, ka sabiedrība tiek izglītota un savu spēju robežās. Mēs arī to cenšamies darīt. Jūs minējāt, visi ir aicināti, tad nav nekāda ierobežojuma tam, kurš var nākt. Tas, ko mēs sagaidām, ir 18+, bet ierobežojuma vecumam tam noteikti nav. Jā, un rītā tad Rīgā un Ogrē, kas būtu tā labā prakse, cik bieži vispār šādas zināšanas cilvēkam būtu jāatjauno? Manā izpratnē nu reizi gadā noteikti. Tas tāpat tās kā jebkuras zināšanas, kaut vai pirmās palīdzības sniegšana, mēs piesakāmies arī šim aspektam. Reizi gadā to būtu vērtīgi dzirdēt kaut vai tādēļ, lai sev atgādinātu, kā tad būtu pareizā rīcība nelēmē. Peldēsim droši, baudīsim vasaru, bet noteikti peldēsim droši, būsim atbildīgi viens pret otru. Un, jā, cerams, ka tās kopējais zināšana līmenis arī uzlabosies mūsu valstī. Mēs ļoti to ceram. Nākamnedēļ nāksim klajā ar statistisko novērtējumu. Atkal ir izveikts pētījums, tad jau atkal ziņosim, kā mums ir gājis. Jauni secinājumi. Būs jauni secinājumi. Paldies. Paldies.